Re, viss ēters ir te! Kā plūdus Daugavas krastos ietekmēs laikapstākļi, to turpmākajās minūtēs pārunāsim ar kolēģi Tomu Brici, kurš mums pievienojas studijā. Labrīt, Tomu! Labrīt, kolēģi! Šorīt jau ziņojām, ka ūdens līmenis ir par mēru kopš maksimumu sestdienas rītā par 70 centimetriem aptuveni nokrities. Kādi pavērsieni laikapstākļos ir gaidām šonedēļ, un vai tas atkal var ietekmēt tās svārstības? Es saprotu, ne tikai laikapstākļi, tur īpašie, arī upes līkumu, vižņu blīvējumu apstākļi ir tie, kas Daugavā var pamainīt kārtas. No laikapstākļu puses raugoties, joprojām nekā tāda diži iepriecinoša nav, jo ne tikai šīs nedēļas laikapstākļi, bet arī jau piedzīvotie nedēļas nogalē, arī Daugavas basēnā Latgalē bija slapdraņķis, lietus, atkusnis, un ja pašā Daugavā ūdens līmenis krītas ne tikai Jēkabpilī, bet arī tur augšpus Līvāni, Jersika, Daugavpils pēdējās nedēļas laikā, pieplūde tieši uz Jēkabpils pusi ir mazinājusies, tad pēdējās dienās visās Daugavas pietekās ir kāpis ūdens līmenis atkušņu dēļ, kas nozīmē, ka diena divas tas satecēs Daugavā un līmenis atkal no jauna kāps. Visu darba nedēļu temperatūra grozīsies ap nulli, lielākoties tomēr esot mazlietiņ virs nullas, un tad brīvdienās iestāsies neliels sals. Un tā ir tā kombinācija, kas vispār nav vajadzīga. Jo atkūstnes ir par vāju, lai ledu izkausētu un to ledu sastrāgumu izirdinātu, bet pēc tam, kad ierodas sals, tas savukārt ir par vāju, lai visu upi aizsaldētu, ūdeņus nomierinātu un ūdens tad šādās situācijās, kā citās ziemās, kad ledu sastrāgumu izveidojas, tad ūdens tek kaut kur pa apakšu atrod ceļus caur sastrēguma spraugām, un pats sastrēgums ir sasalis, maskustīgs. Tagad veidosies jauni vižņi pie tiem mīnus 3, mīnus 5 grādiem, kas būs nedēļas nogalē, un tie turpinās blīvēties posmā no Jēkabpils līdz Pļaviņām, tā ka tādas nekādas ļoti iepriecinošas ziņas nav, un šādi tas cikls izskatās, ka turpināsies līdz iestāsies īsts pavasars uz mēneša beigām janvāra, tātad nākamnedēļ, izskatās, ka mūsu reģionā varētu nostiprināties anticiklons, kas nozīmētu arī tādu nelielu mērenu salu, bet vismaz nokrišņi nebūtu. Šonedēļ nokrišņi turpināsies nedēļas pirmajā pusē rīt un parīt īpaši izteikt lietus un slapdraņus, un pēc tam nedēļas nogalē, kad kļūs vēsāks arī sniks. Tā ka šobrīd nekas neliecina, ka laikapstākļi varētu palīdzēt situācijai. Protams, cilvēki turpina uzdot dažādus jautājumus, nu kā, teiksim, dienesti varētu palīdzēt, piemēram, kāpēc ledu nespridzina, kāpēc nevar vaļā pļaviņu Hess, Lūžas, un nu kāpēc vispār tagad ziemas vidū tādi plūdi ir, ja? Jā, ir joprojām. Arī vēl šorīt skatījos sociālajos tīklos cilvēku turpina uzdot šādus jautājumus par ledus spridzināšanu. Pirms diviem gadiem Gaujā pie Cernikavas spridzināja ledu. Ledus spridzināšana ir vajadzīga tad, kad ir vienlaidus ledus sega, kas aiztur vižņus. Tad to ledus segu vienlaidus blīvo uzspridzina, viss ir tādā vieglā putrā un aiziet prom. Šoreiz vienlaidus ledus segas nav, viss ir putrā, vairāk nekā 20 km garumā, un atšķirībā no pavasara, ja ledu saspridzina, ūdens pašā upē ir siltāks, gaiss ir siltāks, tas strauji kausē visu šo ledus putru. Šobrīd ūdens temperatūra Daugavā ir plus 0,2 grādi, gaisa temperatūra, kā jau mēs jūtam, brīžiem plusos, brīžiem mīnusos, ledus nekūst gluži vienkārši. Un dienesti pirms diviem gadiem Gaujā pierādīja, ka ir itin naski uz spridzināšanu. Nav tā, ka kāds slinkot un negribētu spridzināt toreiz Gaujā. Pat īstenībā beigās tā spridzināšana bija mazlietiņa lieka, jo īsi pirms sprākstvielu aktivizēšanas ledus izkustējās pats no sevis. Tā ka pārmest to, ka kāds slinko, šajā gadījumā noteikti nevar. Vēl ir bijuši gadījumi, kad uz ledus kaisa kūdru, jo tā ledu silda, tumšāka krāsa, pievelk saules siltumu, akumulē. Šoreiz arī tas nav iespējams, jo gluži vienkārši nav saules. Un arī tad, kad tā uzspīd, nu, mēs taču uz ādas jūtam, ka janvāra saule īpaši nesilda. Tas neko arī it nemaz nelīdzētu. Pļaviņu Hesa ūdens līmeņa samazināšana. Šobrīd ūdens plūst absolūti brīvi no Jēkabpils līdz Pļaviņām, kritums ir 10 metri. Tā kā uzpludinājums ir tik, Jēkabpils ir tik, tur mierīgi varētu plūst, bet visa šī slīpā zona ir pilna ar blīvu maskustīgu ledu. Un ja Pļaviņu Hesā nolaist ūdens līmeni, tas pat tajā ledus sastrēguma galvā starp visiem vižņiem samazinātu ūdeni, un tas kļūtu vēl maskustīgāks, vēl blīvāks. Tā kā tas nebūtu nekāds risinājums. Un kopumā šeit Hesu vainot pie šiem apstākļiem gandrīz nevar nemaz. Varbūt Hesa ietekme ir pašā sākumā,
kad sāk veidoties šis vižņu sastrēgums pļaviņu ūdenskrātuves tur sākumā. Bet tagad, kad tas jau ir izveidojies, tam ūdens līmenim Hesa ūdenskrātuvē nav itin nekādas ietekmes. Daugava, arī citi saka, bija strauja agrāk upe, tagad uzcēla Hesu, straumas nav nekādas. Tieši posms no Jēkabpils līdz pļaviņām nav ietekmēts nekādi. Tāda, kā Daugava bija pirms 100 gadiem tur, tāda pati arī ir tagad. Bet jau vēsturiski, arī pirms Hesa uzbūvēšanas 30. 20. Gados tur veidojās ledus sastrēgumi, jo tā ir tā zona, kur sākās kaņons, kas tika apludināts, un tur ir grunts ļoti sēkļaina ar dažādu dziļumu, kur tad tie ledus gabali aizķerās, strēkst, upe ir līkumaina, un tie 20-25 km, kā hidrologi šobrīd vērtē, ir ar ledus putru. Netur spridzināt, netur ko darīt. Nu, diemžēl tā situācija tāda ir, un tieši tas temperatūras režīms, kāds ir valdījis sals decembrī, un plus 10 grādi janvāra sākumā, kas nu, nepavisam nosaucums par tipisku Latvijai. Nu, tas arī izraisīja šādus ziemas plūdus, kas ir tiešām pirmo reizi Latvijā. Ir bijusi ledus sakusēšanās citās ziemās, kādreiz arī pēdējās, bet parasti tad, tā sasalšana atkal ciet, ūdens atrod ceļu, jauna pieplūda vairs nenotiek. Nu, tagad izskatās, ka turpināsies gan jauna ūdens pieplūda, jauna vižņu veidošanās, atkal atkusnis, sals atkusnis. Tā ka visticamāk tādu pavisam mieru ienesīs marts. Varbūt pat aprīlis. Diezgan ilgs. Droši vien cilvēkiem, es tagad skatos arī kadrus, teiksim, mājām, kur tas ūdens ir līdz logiem, viņiem rodas jautājums, pagad tas nozīmē, ka līdz martam man mājā tas ūdens arī skalosies? Nu, tas jau no katras vietas, protams, lokāli, kādas tur ieplakas, kur ir aplūdušas un varbūt atradīs ceļu ūdens noticēt, bet tā kopumā, tā ģenerāli skatoties, Daugavas palienes, zemākās vietas arī paliks aplūdušas un man liekas tā situācija, kur ir aplūdušas mājas arī līdz logiem, uznākot salam, nu, es arī neesmu pārliecināts, vai tāda situācija Latvijā ir bijusi, ka ir plūdi, kuriem sekot tāds, nu, kaut nepārāk spēcīgs, bet stabils sals, nu, tur leduskārta izveidosies uz šīm peļķēm, uz šiem aplūdušiem apgabaliem pavisam noteikti. Tā kā tā aina izskatās apokaliptiski jau pat vizionāriski, ka ledu iesel uz māju. Jā, nu, un tad būs jāskatās, ko nākotnē mums ar šādiem ziemas paliem darīt, jo ar pavasara paliem mums ir daudzas metodas, tā spridzināšana, kūdras kaisīšana, un tas, ka tie ir īslaicīgi. Ja, līdzīgi kā tagad Jēkabpilī ūdens līmenis nokrītas jau par 70 centimetriem pavasarī, tas faktiski nozīmē, ka viss pali ir beigušies, jo ledus sastrēgums ir vai nu izkustējies, izskalots, izziris. Tagad tā tāda īslaicīga pauzīta pirms nākamām kustībām, jo starp citu pagājušajā naktī vakar vakarā starp zeļķiem un pļaviņām ledus sakustējās, un tur arī labs apliecinājums, kā tas var notikt Jēkabpilī, mazliet pakustējās, zeļķos par pusotru metru strauji nosvārstījās ūdens līmenis, un tad, kad ledus apstājās, tas palika par metru augstāks, nekā bija vēl vakar vakarā. Tā kā faktiski tādas straujas svārstības iespējams jebkurā brīdī, bet kas ir tā problēma, ka tieši to kustību, ledus sastrēgumu, to prognozēt nevar neviens. Kurā brīdī tas sakustēsies un kurā brīdī tas turpinās stāvēt rāmas. Jā, mēs tur redzējām Gaujā pirms diviem gadiem. Jā, jā tur pat vienlaidus ledus segu īsti neviens nevarēja saprast, kad tā sakustēsies, kad ne. Tā kā šeit tā situācija vēl grūtāk.